Mairis Briedis ar komandu pēc vēsturiskā panākuma neuzkavējās Minhenē un pēcpusdienā ar privāto reisu devās mājās. Supersērijas čempiona lidmašīna Rīgā piezemējās īsi pirms pulksteni trījiem, kur uzvarētāji jau gaidīja tuvinieki. Esam atveduši šo trofiju mājās. Un nevar es trīs reizes jau pa nakti jau negulē, bet ik pa laikam, kad iepu savu sānā, vai es varbūt pamodīšos tomēr un vēl būs jāiet jāboksē, zin kā, bet nu jā, bet, jā viss ir labi. Fināla sākums pagāja izlūkošanas režīmā abu boksaru izpildījumā. Nākamajos raundos aktīvāks un ar daudzpusīgāku sniegumu izcēlās Briedis. Viņi bija, teiksim tā, viena no taktiskāk, droši vien pareizākām, jo iespējams kaut kādā 3.-4. Raundā, ja būtu es Rīgā, Latvijas fani būtu vismaz dzinuši man uz priekšu, tad tur būtu pie pirmā, tad, kad viņš jau sāka peldēt, jau tad es jau būtu gājis virsū un man tā nevarētu apturēt un es nevarētu tādu svaigu prātu jau paboksēt, bet treneris mums bija nostādījumi, kad pat ja viņš arī peld, tikai klausīties treneri, tad viņam bija pults rokās un viņš ar to pulti spēlēja, teiksim tā, virtuālo boksu. Uzvarētāji noteica tiesnešu lēmums, kur divi no trim soģiem piešķīra Briedim pārliecinošu uzvaru ar 117-111. Trešā rezultāta kartīte vēstīja par nešķirtu, kas gan kopējo iznākumu neietekmēja. Es tā nesapratu īstajā, kas varbūt humors, varbūt kaut kas ir drukas krūti kaut kādā, bet it kāds, ka sapratu no IBF tā prezidenta to, kad būs šot aizrādījums tam tiesnesim, kad par nekompetentu teiksim tā tiesāšanu, bet mēs esam uzvarējuši. Tas pats galvenais. Briedis supersērijas fināla ringu atstāja ar Muhamed Ali trofeju, IBF čempionu jostu un žurnāla The Ring jostu. Komanda izdarīja visu maksimāli foršu, bija patīkama tāda atmosfēra, nesasprings un jā, daudz tur it kā domāju, kad psiholoģija būs smaga, bet īstenībā bija teiksim tā, bez lieka kaut kāda riska, neriska, ja būtu latvieši, tad, protams, iespējams tā cīņa beigtos daudz ātrāk, arī nevar zināt, uz kuru pusi, bet, jo tur dotikus gaidīja uz to labo taisno, visu laiku gribēja man uzķert. Tas, kas viņam trumps. Pēc cīņas Briedis ar menedžeri apsprieda karjeras nākamos soļus. Par to mēs varbūt parunājam mazliet vēlāk, kad ar Zaurlandu mēs runājam to, kad izguļamies, atpūšamies un tad sežamies pie galda, bet iespējams, kad ir plāns pārēt nākošais supersmaksvarā. Plašākas svinības pēc Latvijas sporta vēsturē vienu no augstvērtīgākā sasnieguma pagaidām nesekos, jo nākamās 10 dienas Briedim ar komandu nāksies pavadīt mājas apstākļos pašizolācijā.